Čau, mani sauc Sofija. Mani sauc Dastins. Mani sauc Nikols. Un mēs turpinām vārīt ziepes. Ir situācija tāda, ka mēs atkal nokavējam terminus. Mums neiznāca epizode, bet mēs labosimies un publicēsim kaut ko vēl vairāk. Tāpēc, Dastins, domāju, mums jāsāk ar tevi. Ņem. Labi, tad sāksim ar to. Jūs pametāt mani, es paliku viens no savas komandas. Visu nedēļu. Par ko tu runā? Nē. Nebija tā. Tu mums izdini ārā no komandas. Jā, es jūs izdinu īstenībā. Tu mums izdini Tu ārā. ar varu mūs izmeti. Mēs gribējām būt, bet es pateicu, nē, tu mums nemīli vairs, un tu negribi mums redzēt. Un ka tu gribi piesavināt visus piekariņus sev. Starp citu, jūs varat iegādāties mūsu piekariņus, ja jūs nezinājāt. Šitie abi ir par 2,49, un šis te ir par 2,99. Viņš ir tik labs, ka viņu izpērk visātrāk, un mēs sagatavosim vēl noteikti. Jūs visu to varat nopirkt mūsu jautajā mājaslapā, kura būs pievienot aprakstā. Un tagad stāsti, kāpēc tu mums izdini ārā no grupas. Labi. Tātad es paliku ļoti dusmīgs, tāpēc es jūs deportēju uz Franciju. Jā. Jā. Tātad piekdien, jūs man nebijāt vajadzīgi, protams. Es biju aizbraucis. Nē, mani aizveda uz... Kā to vietu sauc, tur, kur tu mani gribēji deportēt? Maxima loģistikas sēns vai ko? Nu tā vieta, ne vieta, bet tā kā... Jā, N-diena. N-diena nav vieta. Nu, tā ir N-diena. Vai tad? Jā. Jo man likās, ka N-diena tā kā oficiāli tas 4. aprīlis, jo tā ir tā visēnošana. Nē, N-diena varēja pateikt daudz ātrāk. Kurš to taisa? Jā, Latvija ir atbildīga par to visu, un tāpēc, kā Junior Achievement Latvija ir arī piederīgs tā kā pie skolu un mācību uzņēmumu, viņi pateica, ka pirmā diena būs ēnošana, kur var izvēlēties 3 profesijas, un otrā diena jau būs pārdošana. Izvēlēties? Nē, tur nevar izvēlēties. Tu vienkārši ielika kaut kādā vienā no komandu. Es gribēju uz RTU. Man teica, ka tu rādīja aviāciju un tam līdzīgi. Tu rādīja, kā strādā tas turbīne. Es gribētu paskatīties, kā viņi strādā. Nu, labi. Tu nevarēji samainīt tas rolus? Mēs gribēju, viņi saka, ne. Tik Alise teica, vai vadītāji? Alisei nebija pretenzijas mani apmaiņas, ka es tiku uz Maximas loģistikas centru. Tur arī bija interesanti. Es tur biju pabraukājis ar... Mēs redzējām, jā. Tas bija diezgan jautri. Kas ir vispār loģistika? Pasīties Instagramā mūsu. Jā. Neieliks kamēr? Nē, podkastā. Reklamēšana. Labi. Bet kas ir vispār loģistika? Loģistika? Loģika. Tas ir tā kā viņš strādā, katru visu pārvadā, tur tā kā mums rādīja to visu noliktavu, katru viņas pārvadā, tur tā kā bija... Tagad mēģinu atcerēties. Tur tā kā bija vairākas sekcijas. Tā kā ir viena sekcija, tā kā, kur vienkārši, ko vajag visu laiku vadāt, kur visu ļoti, ļoti aktīvi, piemēram, kaut kādi produkti, kuriem ir termiņš, jā, viņus obligāti, viņus visu laiku vienkārši viņus vajag pārvadāt pa veikaliem, uz veikaliem. Un tad arī viens tāds, kurš neaktīvais tāds. Tur bija speciāli nosaukumi, bet es viņus vienkārši neatceros. Un tas bija tāds, kur vienkārši viņus vienreiz mēnesi varbūt vajag aizvest, piemēram, nezinu. Mums iedeva labi piemēru, tā kā ar vienkārši kaut kādu plasmas, vienkārši pīlīti. Viņus tik daudz neizpirks. Viņus izpērk, bet ne tik daudz, ne tik aktīvi. Jā. So, tas loģistikas centrs basically atbild par to, lai viss ir tajā laikā, kad tas ir vajadzīgs? Jā. Un tur kā izbrauc ar fūrām, tur vēl kaut kur, tur kā bija dažādi... Kā bija forklift, tā kā latviski? Dakšcēlis. Dakšas cēlis, jā, derēs, jā. Un tur bija vairāki, tur tā kā... Es nezinu, vai es biju jums sūtījis fotogrāfijas, tur tā kā bija... Nu jā, bija lielāks, mazāks, bija tā kā... Nu, dakša priekšā, dakša aizmugurē, 2 dakšas, 3 dakšas, es nedomāju, es jau nē, tur bija dakša un karote. Jā, tur bija tā. Karote? Un tad tur bija liela dakša, ar lielu kasti. Labi. Tur vairāki bija, es nezinu, kā viņus Man liekas, tev vajadzēs izskaties tur vienkārši. Tur bija dakša aizmugurē, dakša priekšā. Nā, viss ir labi, visiem ir jāatcer pa viņa dakšām priekšā aizmugurē un visiem ir bāžiņas. Kā tev viņus raksturot? Taisnīz! Tu tur bija, nevis es. Dzeltenas dakšas. Lieliski, nu Jā, labi. viņi dzelteni. Un kas tālāk notika pēc tam dakšām? Jā. Nu, man atļauj pavadāt tās dakšas. Ko Divas. ar tām dakšām izdarīt? Jā. Belkājos ar viņām. Ar viņām diezgan jautri, viņi diezgan jūtīgi. Es kā nedaudz pagriežu, viņi
Un tā kā nevaru ko nokontrolēt viņus. Oh. Jā. Tā tu driftoji ar dakšu. Jā. Wow. Nu, kas tālāk? Tātad, jā, jūs mani arī pametāt es jūs deportēju arī sestdien, es jūs arī deportēju sestdien. Uz Dominu, jā, uz to tirdziņu, cits bazārs. Šoreiz mums paņēma, bet ne tāpēc, ka mēs esam tik labi, bet tāpēc, ka mēs piedalījāmies vispār projektā. Jipī. Jā, es esmu... Nu kā mēs? Nu jā, kā mēs. Jā, jūs deportēju jūs. Jā. Jā. Tu jau mūs deportēji. Nu jā, es saku, es jūs deportēju. Nu jā. Tā ir tava vaina. Tā ir vaina, jā, ka tu mūs negribēji. Nikol. Jā. Viņš zina, kur tu dzīvo. Tas ir tas skatiens. Es Nikol. mājas kaut tikai neatceros, es paskatīties. Man sūtīja vienreiz, nu labi. Nu, kā tev gāja cits bazārs? Cits Kamēr bazārs. tu mūs deportēji, ka mēs raudājām pilnībā tajā Francijā. Jā, es redzēju, kā Nikols tur raudāja. Jā, es redzēju. Es redzēju. Viņa fotogrāfijas, jā, es redzēju. Tātad, jā. Nu, kādā dienas sākumu vienkārši sākt? Nu, vienkārši, ko tu darīji? Ko tu Ko es uzzināji? darīju? Kā tev patika? Es tad dienas sākuma sākušu. Tātad, nu, vienkārši mums skolotāja bija aizvedusi. Mums aizvedā tā kā no Semijas komandas, no Elīnas komandas. Nu, špoks, jā. Jā, špoks. Špoks, jā. Spoks. Jā, spoks. Tātad viņus aizved skolotāja, mani ar Alisa aizved skolotāja, kura Kas ir bija... Alisa? Alise, tas ir cilvēks, kuru es nebiju deportējis, un kurš bija ar manī komandā, jo es jūs esmu deportējis. Tātad tu mums Un aizvietoji. tie, kuri nav deportēti, tie vēl bija man komandā Aleks un Ričards. Nu, jā, normālā valodā tātad mēs dažādu apstākļu dēļ netikām. Nikols pastāstīs par tiem apstākļiem. Tad palika tikai Dustins un Rišle. Un Rišle arī parādījās jauni apstākļi. Un tad Dustins palika viens. Un bija skaidrs, ka Dustins viens nevarēs, tāpēc, ka pičot vajadzēs, vajadzēs sargāt standu, vajadzēs pārdot. Un labāk, lai ir tikai visa komanda. Tāpēc mēs atradām mūsu aizvietošanu. Mūsu aizvietoja Aleks, Alise un Ričards. Un tāpēc viņi devās ar viņiem kopā, kamēr viņš mūs deportēja. Tas ir normāla valodā runājot, ja es jūs arī tomēr biju deportējis. Jā. Jā. Labi. Tātad, jā. Nu, sākumā mēs vienkārši ar Alisu salikām mūsu standu. Tad parādījās, vienkārši piedzimā no zemes Ričards ar Aleksu. Nu, jā, mēs bijām viņiem iedevuši kreklus. Mēs viņiem iedām kreklus, un tad mēs sapratām, ka, nu, tagad sākās pats tirdziņš. Tā kā tur bija sākumā vienkārši sagatavošanas standam, tad bija laiks, kad sākas šitais tirdziņš. Un tagad tirdziņš sākās, mēs sapratām, ka tajā standā, nu, tur nav vieta priekš 4 cilvēkiem, tāpēc bija plāns tāds. Ir 2 grupiņas, viena grupiņa paliek pie stenda pārdot, un 2 vienkārši mūs reklamē vai, nu, nezinu, izlojas, lai vienkārši nestāvēt visu dienu pie stenda. Un tad bija grupiņas es ar Alisi, un tad bija Aleks Ričards. Bet, nu, mēs vēlāk mainījāmies, bet, nu, tas bija tieši sākumā. Tad es pateicu Aleksam Ričardam, lai tie 2 indiņi iet apkārt mūsu standu, tā kā vienkārši piesauc cilvēks. Viņi aizgāja 2 sapļus apkārt Dominai un atgriezās pēc kāds pusstundas. Es tā neriskēju, tas pazustu. Bet viņi ir atveduši vienu čali. Tas čalis, viņam bija 16, viņš bija mana vecuma, viņš bija apmēram mana auguma, un viņš bija nedaudz garāks. Un, tā kā, viņš bija diezgan liels. Tā kā, viņš nebija nepufīgs, viņš bija tā kā diezgan uztrenēts. Gymrat. Es nepateiktu, jo... Nu, viņš nodarbojas ar arm wrestlingu. Okay. Mēs tā kā sākām lausties ar rokām, un es sapratu, ka es neesmu viņa līmenī. Tu tā kā pat faitoji tuvu. mūsu customer? Nē, es nefaitoju, vienkārši Nikola iedo roku. Mēs vienkārši stāvam šitā, tā kā viņš vienkārši šitā sāku vienkārši velkt saviem roku, es domāju. Viņš tā kā tād, nav tik slikti kā pārējiem. Ja es tur būtu, tad mana roka būtu Jā, nolausta uz un tad vietas. viņš man iedod vienkārši espanderu. Viņš vienkārši izvelk šitā ārā, nu man tagad nav hudī, bet tā kā viņš izvelk no tās kabatas vienkārši espanderu un iedod, domāju. Un tagad es redzu to espanderu, un tā kā var redzēt, ka espanders ir izmantots, ja tā kā ap viņu ir magnēzijas. Un tā kā... Tas ir espanders. Tas ir te. Man to arī jāvajag pateikt. Nezinu, es netrenēties jūs vajag. Ok. Jā. Tātad, Tas ir tas. Nu jā, es saprotu. principā ir espanderi. Ir no plasmasas, nu,
Priekšiesācējums teikt, tad ir no metāla. Un tie, kuri no metāla, viņiem parasti vienmēr ir tādi, kā pateikt, un tā kā viņi nav gludi, viņi tā kā ar tādiem, nezinu, robiņām varbūt pateikt, jā, lai tu varētu tekstūra. Jā, var tā pateikt. Un viņam tam espanderi, tāpēc, ka man bija tāds pats modelis, bet vienkārši viņš bija, Vajāks? Nē, viņam bija stiprāks. Man ir man ir 65 kg, viņam bija laika. Bet tas ir ko? Tu saki, man bija, un es saku, vājāks, viņš saka, nē, viņam bija stiprāks. Es domāju, tu tā domāji, es nesapratu. Tu tā domāji, nu tad labi. Jā, man bija vajāks, man bija 65 kg, viņš teica, ka viņam bija tur 7-6, viņš no Amerikas tur sūtīja. No dāpni, viņš saprata, ka double date ir double date. Shut up. Labi. Un tad, jā, viņš man viņu iedod. Es jau redzu, ka viņš tā kā saspaidīs, tāpēc, ka tam riebiņas, ja, ko es teicu. Jā. Viņas bija viņam noberzētas. Viņas bija noberzētas. Viņš saka, viņam jau kāds 2 gadus viņš viņu spaida. Labi. Un tā kā, viņš viņu man iedod, un es viņu gandrīz saspiežu. Davai nefokusēties uz espanteru. Man tas interesē. Tas bija funny part. Okay. Vienkārši iedomājies, atnāk vienkārši šitāds čoks, burtiski šitāds platāks par manī. Tad viņš bija sānisks taisnības stūris. Jā. Tev es pastāstīju funny part par dzirtu un stomatoloģiju. To jā, tas arī bija jāhotri, jā, labi, ar to vēlāk. Tad, kad es parunāju ar to čalu kāds 20 minūtes, tur, kamēr, lai Ričards un Aleks vienkārši, teiksim tā, savējās kļūdas vienkārši, nezinu, izlabotu, viņi bija pārdevuši. Es tieši neskatījos, ko darīja Aleks, man šeit viņa, tā ir meitene, es nezinu, ko meitene darīja, you know. Es pat čaļiem vēl savu, es nezinu, viņa vienkārši bija un izbija, es nezinu, man štolta aizgāja, kurš zina? Ko es man jautājat? Man ko jāzina, kur visu laiku iet meitenes? Nē. Ok, es ļoti jocīgi to pateicu. Mani komandas biedri. Jā, Jā, tas bija, ok. Tas nebija, man vai jāzina, kur visu laiku iet meitenes, vai man jāzina, kur mani employees iet. Employees! Mani vergi. Jā. Tā bija vergi, vai tev jāzina? Vergi, kam maksā. Nē, pagaid, viņiem nebija, viņiem nemaksāja. Viņiem nemaksāja, tā ir mani vergi. Liels paldies. Nē, tie ir mūsu skolotājs vergi. Jā. Jā. Nu, diemžēl viņu maksāšana nav mūsu atbildība. Nu, jā, jūs bijat deportēti. Jā. Tā nav arī tava atbildība, nu. Jā. Nu labi, stāsti tālāk. Tad tālāk bija grupiņā es ar Ričardu, mēs aizgājām pie Semijas, kā viņam tur iet. Viņi bija tālu no jums? Nu, cik ar kājām? Minūtes 3, tur jāpaiet 4. Diezgan tālu. Tas ir tuvu. Tirdzniecības centrā 3 minūtes iet. Nu, pagaidi, no manām mājām līdz skolai ir 7 minūtes. Nē, tev vēl vajag ieskaitīt to, ka vajag apiet cilvēkus, tur vēl šitie stendi stāv un tam līdzīgi. Un tad vēl shorter ceļš. Ja tur nebūtu cilvēku, tas ir basically. Nu, jā, tas nebija tik tālu. Es neteicu, ka tas tālu, vienkārši pateicu laikā, piemēram, cik mēs gājām. Man šeit ziņā, ka salīdzinot, kā mums Semija bija blakus iepriekš, tas ir pagriez galvu, mums vajag šito, ok, paldies. Un tur vajag veselu 10 minūšu ceļojumu tur papakaļ. Un es pateiktu, ka viņi citā dominas galā. Bet jums blakus bija cits SMU no mūsu skolas? Kā? Jā. Jā, bija. Nu, kā tam gāja tālāk? Tā. Bet kaut ko par viņiem varētu pateikt, vai kaut ko zini? Viņiem, principā, nekāds nebija. Viņi vienkārši bija 2 datori. Un jā, ja kādam interesē, viņi pieies, viņi nevienu nesauca. Viņi vienkārši, ja kāds pieies. Vispār tā ir interesants stāsts, tāpēc, ka tā ir 12. klase, un ja mēs esam 10. klasē, mums vispār uzņēmējdarbība nav obligāta. No mūsu klases, no 30 cilvēkiem, no possibly 30 dalīts ar 5, ir 6 komandām. Kur Bruno aizgāja? Ir tikai 2. Ir tikai 2 komandas. Tāpēc, ka mums šogad nav obligāts, mēs varam vienkārši izmēģināt, tāpēc, ka mūsu skolotāja nodarbojas ar uzņēmējdarbību. Bet 12. klase tas ir priekšvats. Un viņi tikai Tas viņiem priekšvats? Jā. Tas nav kā pulcīts, tas ir priekšvats. Labi. Un mēs jau nopelnījām visu tajām priekšmetam principā šogad. Tāpēc mēs varam biku atslābt, bet vienalga mēs turpināsim kaut ko darīt, protams. Bet ir tā, 12. klasē, un viņi tikai beigās izdomā kaut kādā savā čupinā taisīt gift box, tā kā dāvanu kastes. Un tāpēc viņa uzņēmums ir Udas gift box. Bet lieta tāda,
lieta tāda, ka viņi pārdomāja daži no komandas un nolēma taisīt programmētu programmu. Programmēt programmu, labi izklaus, labi. Un tāpēc viņam vienalga bija nosaukums Udas Giftbox, bet viņam nebija Giftbox. So tas ir tā kā diezgan... Jā, es viņam pārunāju, viņam diezgan jautri runāt. Jā, nu stāsti, kā jums vēl gāja. Tā tad, jā. Tad turpinot stāstot ar Ričardu, tad mēs aizgājām pie Semijas, paskatījāmies, kā viņam tur iet. Un tad nedaudz tālāk par viņiem tur tālāk stāvēja bagīs, vienkārši elektrobagīs, un tas bija kāda SMU. Kas ir bagīs? Bagī. Tā ir mašīna bez korpusa, principā. Šitie! Var tā pateikt, bet tas nav obligāti. Viņi ir cool. Tas atkarībā, kurš... Atceries, kad mēs bijām cits bazārs, tur bija vesela tā kā mašīna, tā kā lielā no ogres tehnikuma, man liekas. Tu neatceries, tur bija rītīgs, tā kā, man liekas, sportcar. Mēs sportcar, bet kaut kas, nu, tā kā racecar, tā kā, man liekas. Tas bija cool. Man tā liekas, varbūt man šizofrēnija, man visu var liekas. Man šitā arī sauc kartu. Jā. Jā. Tā kā tas bija cool. Atvainojies par skaņām, mums izdina no skolas. Nu, mums neizdina no skolas. Mēs esam tagad Nikola piepagrabā. Jā, nu tā kā, jā, kaut kāds šķūns. Jā. Un tāpēc... Es neko neizdomāju, es nezinu. Mēs atvērām Pandoras kasti un mēs iegājām Narņies skapī. Jā. Jā. Labi, turpinam par cits bazārs. Bet tā kā ašāk. Ko ašāk? Tu kaut ko krieviski pateici, ašāk. Ašāk, tā kā ātrāk. Aši. Ašāk, sapratu. Labi, tu es nesapratu. Džimrēt. Kāds ašāk. Atsūti savu bildi, es norētošu. Pagā, kāds konteksts. Varēja. Viņš jau nesaprot kontekstu. Viņš zina. Pasties viņa acīm, viņš zina. Viņš zina. Taču zina, vai ne? Ja ieturēt par to akvaparku, tad jā, ja ne, tad... Nu tā. Labi, stāsti ātrāk. Labi, tā, nu kas bija? Alise bija, izbija, viņa aizgāja pičot. Mēs palikām ar Ričardu vienkārši pie stenda, kamēr viņi pičoja. Tātad mēs tevi ignorējām 5 stundas. Jā. Kamēr viņam tur bija jautri. Ne ļoti! Nu, jūs esat kaut kas notika, es biju autobusā. Pagāj, vēl gribu pieminēt. Nu? Ričards mums reklamēja. Viņš iet tikai pie skaistākajām meitenēm. Viņš gāja tikai pie skaistākajām meitenēm, viņas deva mūsu vizītkartes. Vai nu, viņš meta sieviešu somiņās vizītkartes. Bet arī pie tā, man 5 stundas neatbildē uz jautājumiem, kuriem vajadzēja atbildēt jā, nē. Ok, tas ir viss. Es jautāju, vai es esat tālu vai tuvu pie SMU čpoks? Vēl mēs KFC gājām. Tā kā, vai jums ir planšetdators? Vai jums ir tas jautājumi? Jā, nē, ok, varbūt, maybe. Tā kā, kaut kāds īsts vārds. Viņi mani 5 stundas ignorē. Es domāju, vai viņi dzīvi? Vai viņi atrod to domēnu, kura ir nepieciešama? Vai viņi vispār atrodas tur, kur vajag? Un par tām sievietēm. Es neatceros, kurš man uzrakstīja, bet man uzrakstīja, ka viņi meta vizītkartēm un jautāja sievietēm. 3 cilvēku šūpolas. Un tā kā, jautāja, tā kā sievietēm līdz 12 un virs 50 gadiem. Es ceru, tas bija joks. Es ne, nu, tā. Stāsti par ģirtu un stomatoloģiju. Ģirtu un stomatoloģiju? Jā. Tātad pašā sākumā, kad principā tikko mēs iesākām tirgot, pie mums piegāja ģirts. Mūsu klasabiedrs. Mūsu klasabiedrs. Un viņš tā kā saka tā runāt, it kā mēs vienu otru nepazīstam. Mēs vienkārši tādu. Labdien. Kā jūs sauc? Man sauc Ģirts. Tevi sauc Ģirts? Jā. Ļoti skaists vārds. Mani sauc Dasiņš. Tev ļoti lielisks vārds. Vai tev interesē mūsu piekriņi? Kāda viņi ir? Ļoti skaisti. Man ļoti patīk šie piekriņi. Es vēlos šo piekriņu. Viņš nopirkā? Nē, viņš apskatīja. Man viņš ļoti patīk. Es nevēlos viņu nopirkt, bet man viņš ļoti patīk. Jā, un lieta tādā, tā kā, dēļ viņa, kad Ģirts tā piegāja, reāli cilvēki bija ietresējuši. Tā kā bija vairāk cilvēku, kuri vienkārši tā skatījās, nu jā. Paid actor. Jā. Tikai, kuram nemaksāja. Jā, tāpēc viņš nedopirka. Mums aiziet, zini, nākošais mums vajag tādu cilvēku, bet iedot viņam tāds 2,49, lai viņš tā kā it kā nopirk piekariņu.
Oh my god, viņi ir tik smuki un tā kvalitāte. Jūs viņus lakojāt? Wow. Wow! Jūs skolā viņus tā kā actual skolā tā kā ar lāzi... Wow! Es gribu viņu. Jums skola ar lāzi griezās? Jā. Jūsu skola ir ļoti forša. Man es varu pieteikties pie jūsu skolas pārvākties. Jūsu skola ir lieliska. Es gribu tur dzīvot. Mums vajag kaut kā tādu beigtāk. Reklāmas ideja. Jā. Piedāvājat Richardam. Jā, next time. Tā. Ko man vēl piebilst? Stomatoloģiju. Jā, stomatoloģija. Es gribēju tev jautāt, Stomatoloģija. man viņai zvanīt vai man viņai nesvanīt? Es nezinu. Tad sasākās ar to, ka pie mums piegāja viena sieviete, un tad viņa tā kā runājas kaut ko krieviski, kas tur pa piekariņiem vēl kaut ko bija interesēta. Un tad viņa vienkārši, mums tā kā pašā galda priekšā, paša stenda galda priekšā mums bija kastīte, jā, ar tām lapiņām un pildspalvu, lai kāds kaut ko uzraksta. Un viņa vienkārši piegāja, uzreiz paņēma pildspalvu un tad viņa vienkārši pierakstīja kaut ko. Un viņa tad pierakstīja tā kā, ja kādam vajag tur tā kā zobu tehniku vai tam līdzīgi, tad paziniet šito numuru. Un vēl viņa pateica, ka viņa tagad nav sīcene, un tāpēc viņa varēja vienkārši paziniet mums, un es nopirkšu no jums. Un tikai tur ir 2 numuri. Tu to varētu. Tad mēs nepārdevām piekariem, bet mēs dabām 2 numurus. Iespējamo klientu un zobārstu. Ok. Jā. Nē, man vajag pierakst pie zobārsta, apskatīt zobus. Un tad jums bija bowlings, right? Bowlings bija piekdien. Viņš bija tajā viesnīcā. Oh. Viesnīcā bowlings? Jā, tur reāli, tur šitajiem, tie, kuri tur no citām valstīm, tur viņiem bija iespēja uz baseinu, viņiem bija iespēja uz bowlingu, un kas vēl, man šits viss, jā. Bet, zini, manuprāt, Igauni bija bišķi skopi, manuprāt, nezinu. Mēs vienkārši visu vakaru spēlējām bowlingu. Wow! Jā, tas bija piekdien. Tas bija Mēs bijām deportēti. Mums var saprast. Nē, piekdien bija jautrā, ot sestdien, jā, es biju gatavs nomirt. Tikai es no rīta pieceļos tāds, laiks man ir pienācis. Jā. Pārvietos puķītēs, kā mūsu mīļais bruņurupucītis no Kung Fu Pandas. Jā. Jā, Ugvejs? No šī visa tas mani gribēja nosist, tāpēc, ka, mēs netikām trijotā, Bruno, es un Nikols, un Dāslīds varbūt arī netiktu, tāpēc, ka viņam bija sacensības, bet es viņam liku skipot. Tur bija tik cool sacensības, tur tik bija cool zāles. Tur bija tik cool zāle. Un tāpēc viņš gribēja man nošaut, un arī biku skrienot tā kā pa priekšu, bet pēc atbraukšanas uzreiz nākamajā dienā es viņu rakstu atnes visu stuff. Jā, mēs piedalāmies. Tev ir vēl darbs. Jā, tev ir vēl dažas. Jā. Bet tas bija cool, mums pārdomāja daudz vairāk, bet tagad stāsti, kāpēc mēs bijām deportēti. Mēs bijām, kā ir daudzkārt minēts, mēs esam Eiropas parlamenta vēstnieku skolas dalībnieki, mēs ar Bruno. Kur viņš iet? Kur viņš iet? Mēs piedalāmies Eiropas parlamenta vēstnieku skolā. Un mūs, Sofijai viņa... Viņš māja kā prezidents kaut kāds, zini? Un Sofija, viņa ir ilgi piedalījusies, viņa ir strādājusi, viņa ir daudz ko izdarījusi. Es pievienojos, un man Rudīte, viņa pasaka, mēs braucam uz Strasbūru, mēs braucam uz Eiropas parlamentu. Ok. Labi, ok. Un tad vairākas nedēļas paiet, un es pilnīgi, es neesmu aizmirsis par to, bet es domāju, es braucu parīt uz Franciju! Es braucu uz Eiropas parlamentu! Un tas bija šoka brīdis man galvā, ka tas tiešām notiek. Un tad mēs iekāpjam, mēs aizbraucam, mūs aizveda man Sofiju Bruno, aizveda Bruno tēvs. Es esmu ļoti pateicīgs tam. Paldies, Bruno tēti, tu to neskaties. Bruno piespied viņu skatīties šo klipu. Viņš jautā, viņš negrib nopirkt piekari. Bruno mamma nopirka 3. Think is about that. Jā. Kā katru pa vienu egzemplāru? Jā. Un ja pateiktu, mēs ejam no Latvijas uz Franciju, Eiropas parlaments.
pateiktu, tātad jums ir līdmašīnas biļetes vai ne? Mēs braucām ar autobusu. Tas bija debes. Cik ilgi? Tas brauciens, ja būtu bez stopiem, bez nekā pilnībā, pa taisno būtu 20 stundas. Jā. Bet pirmkārt, tas nebija pa taisno, mēs ceļojām. Jā, un mēs katru apstājām reizi, tik daudz. mēs apstājāmies 4 reizes visu laiku. Tā kā katru dienu, ja mēs kaut kur visu dienu braucam, tad bija 4 stopi, un arī mēs gulējām viesnīcās par naktīm. Mēs nebraucam naktīs. Pirmās 2 dienas es nevarēju pierast, manas dibens nevarēja pierast pie plakatā stāvokļa, es biju mirusi, bet nākamās man pat piepatikās autobusā, es dzīvotu. Kā tev patika autobusa visbrauciens? Es zinu, ka es no Elīnas padarīju invalīdu. Ko? Tāpēc, ka mums ir krēsli, un tāpēc, ka tas ir diezgan ilgs brauciens, tur bija iespēja tā kā atbīdīt to krēslu. Un es brīdinu Elīnu, bet viņa, man liekas, nesaprot, cik strauji es to tā kā darīšu. Tāpēc man tas bija. Un tā kā katru reizi es viņu brīdinu. Elīna? Es arī tā gribu. Jo. Kāpēc tas šis stieblis nedaudz krakšķi? Nu, nekās. Varbūt nav domāts, ka mēs tik daudz cilvēku esam, kaut gan viņš ir plats. Jā. Brauciens, es biju kopā, sēdēju ar Robertu. Mums bija ļoti jautrs pats brauciens, jo mēs visu laiku dziedājām. Tas nebija jautri jums, jā. Mums bija ļoti jautri, visiem pārējiem nē. Nevienam tas nebija jautri, mēs dziedājām White Girl songs, jo tās ir labākās dziesmas. So mēs tur sēžam, dziedam Poker Face, mēs tur sēžam, dziedam citas White Girl dziesmas. Firework mēs dziedājām vienu brīdi, tas gan nevienam nepatika. Mēs Skyfall dziedājām, tas bija vislielākais iebildums, pats lielākais, tas svarīgi, jo mums, Bija viena persona vienkārši. Viena persona, kas ir relatīvi svarīga, it kā, ziņā, ka viņa ir komunicē. Viņa komunicē, bet viņa vienkārši kā dalībnieks. Nu jā, un viņa pateica, ka mēs to dziesmu izmaitājām, un viņa negrib, lai mēs jebkad vispār, lai nekad to nedziedam. Un es biju ļoti apbēdināts par to, bet, ko var skaļi jūs izdarīt? dziedājāt? Viņa dziedāja tā, lai dzird. Nebija skaļi, bet tā, lai dzird. Kā kura dziesma? No sākuma bija skaļi. Bet jā, tas ir mazāk svarīgi, Bet viena lieta, ko es gribu piebilst, skolotāji, ja jums ir rēķins kaut kāds no viesnīcas, tad, varbūt neuztraucaties par to tik ļoti. Ko lūdzu? Bija tātad vairākas viesnīcas, vairākām naktīm. Jā. Un katru nakti mums bija vairākas gultas, pa 2 gultām, 2 cilvēku istabiņas. Tikai vienu nakti bija laulības gulta. Jā. Nepagāja 5 minūtes, Roberts viņu salauza. Un kā tam ir jāizskatās, kad visu laiku ir normāli, bet vienu nakti ir laulības gulta, un cilvēks kā es esmu, un gulta ir salauzta. Kā tam izskatīties? Pat 5 minūtes nepagāja. 5. Labi, nedaudz vairāk. Laulības gulta ir tikai piemērot fiziskām aktivitātām, bet ne tādām, kuras darījāt jūs. Ko jūs tur tā darījāt? Bowling spēlējāt? Ne, vienkārši... 2 vienlaicīgi? Jums bija wrestlings vienkārši? Bet pagaidi, viņi vispār ir diezgan interesanti cilvēki. Viņam vienreiz bija invalīdi, tā kā numuriņš. Mums bija... Mēs ieejam, tā bija cita... Īstenībā, tajā viesnīcā mums gultas bija sabīdītas kopā, tāpēc izstījās kā laulības gulta. Bet viņas bija 2 gultas. Un mēs apsimies toaletu un domājam, vai, feinā liela toalete! Un mums pat ir krēsliņš dušā. Un tad ienāk Sofija, un atver toaletes durvis, un pat kādas mazāk 2 sekundes. Jums ir invalīdu toalete! Tāpēc, ka es vienreiz biju atvērusi durvis, invalīds paprasīja man atvērt durvis, Es nezinu, kāpēc viņas nevairās tā kā viņam būtu jāvēr. Pēc tā, ko viņa darīja uz laulības gultas, kāds no viņam paliek par invalīdus piekrītu. Nē, vispār, kaut kādā lielveikalā. Pārsvarā ir tā kā durvis, kuras tā kā... Manu džoku nesaprati!
Nē, es nedzirdēju, es saklausīju. Tu nesaprati manu džoku? Es nedzirdēju. Pēc tā, ko viņi ir darījuši ar to laulību uz gultu, nav brīnums, ka nav viens no viņiem palika par invalīdu. Labi. Labi, bet vienkārši es redzu, ka tāda paša konstrukcija, tāds pašs tā kā krēsls. Nē, tagad Nikols sēž, un es varu minēt, kurš tas ir. Un tā kā es skatos, jums ir invalīdi toaletes, jūs to zinat? Un viņi tādi, nē, mums likās, ka mums iedod tā kā big space, tā kā. Jo, tāda flēnā toalete. Un kā tev viesnīcas patika? Man ļoti patika viesnīcas, ja godīgi, tā kā varēja būt daudz sliktāk. Bet bija viena viesnīca, kurā es biku nesapratu izkārtojumu, un, manuprāt, dušu vajadzēja samainīt ar toaleti. Tā kā vietām. Tur bija, es vairāk aprakstīšu, jā, bija tā, tu ieeji koridors, šeit tieši tā kā koridorī, toaleta, istaba, nav, tā kā vienkārši istaba. Diezgan maza, vienkārši tur ir toaleta. Bet tu izej no, tā kā, vēl projām koridors, te ir tā toaleta, tu izej, tu ej šeit. Šeit ir izlietne ar spoguli, un šeit ir duša. Un tur dušā nav neviena lieta vai piekariņš vai vēl kaut kas, pie kā var piekarināt kaut ko, un arī nav plauktiņa. Tāpēc visu vajadzēja tajā izlietnē mest. Un pat, ja tu izej, tur ir spogulis, savu cilvēks, kas tev ir blakus un redzēs tevi pliku. Jā. Un tur tā duša ir vienkārši... duškabīne. Jā. Un viņi ir tev dzīvojamās istabas sienā. Un tev ir spogulis. Jā, un tev ir spogulis, kurā redzēt tevi pliku, ja tu atvērtu durvis. Un vēl tās durvis ļoti, ļoti privātas. Augšā tur ir šitā tena atvērts. Tur vēl caurspīdīgs stikls šī tik daudz nāk, un pašā apakšā šī tik daudz vēl caurspīdīgs. Tātad, ja kāds grib, netīšām paslīd uz grīdas, teiksim tā, visu vienkārši, tu kā zvaigznes spīdēs viņu acīs tur. Man tā kā, wow, man tā kā nopietni man bija doma, bet kāpēc viņi nevarēja dušu ielikt tajā toaletē, un toalete kā tur, bet vienkārši tā kā normāls durvis. Tas būtu daudz loģiskāk. Tāpēc, ka dušas izmērs bija apmēram tāds, kur vajadzētu būt toaletei. Un toaletei tādai, kā tam vajadzētu būt dušai. Un tikai nopietni, es neaizgāju tur dušu, es tikai mazgāju tur matus. Bet tikai es negribētu tur mazgāties. Un arī pārsvarā, ja tā nav laulības, tā kā, pat ja tā ir laulība, jā, tā kā pārīts, ir dienas, kad tu negribi redzēt tā kā savu tā kā čali vai meiču pliku. Gribas to vai privātumu, jā, padarist mierīgi, pamazgāties mierīgi. Bet tas bija nopietni, tas bija gultas diviem cilvēkiem atsevišķi. Un parasti tādas izvēlēt cilvēki, piemēram, no komandas, kuri brauc kaut kādā ceļojumā. Vai kā mēs kā skolēnu grupa. Es savu klases biedri negribēju redzēt pliku. Bet nē. Tā kā. Čau, Brunā. Bet tā kā, šī bija situācija. Ka tā kā, man pat nav jācenšas, lai to ieraudzītu. Like ir jācenšas neieraudzīt, kur bija. Tas ir like, damn. Wow, cik skaisti griezti. Jā, griezti ir fantastiski. Un vēl tā toalete, tur nebija slēdžu. Jā. Un durvis vērās uz āru. Var skatīties? Jā. Un durvis vērās uz āru. So, tu nevari pat tā kā vienkārši pielikt kāju, lai neviens neatver tā kā. Tev jātur šitā te. Es to neievēroju, to nedomāju. Man jau nekas, bet mums visu laiku nāca kā citi jaunieši, tā kā no mūsu komandas, tāpēc, ka mums vajadzēja visu laiku aizpildīt dienas grāmatu, vēl kaut kas. Un ja viņi ienāk tajā brīdī, kad es esmu toaletē vai Elīna, tad viņai vajadzētu reāli tā kā turēt šitā te. Tikai tāpēc, ka tur nebija slēdžus toaletes. Un toalete vērās uz āru. Tā ļoti privāta viesnīca. Jā. Tur literally we're close, brother. Turēja vienkārši durvis noņemt, lai nekas neizmainīs. Nekas neizmainīs. Tā kā nopietni. Tā kā es nezinu, kurš bija arhitekts. Tāpēc, ka vismaz tādā situācijā varēja reāli uztaisīt, ka pēdis uz iekšu, tad tu vienkārši vari pielikt kāju. Un viss neviens neatvers. Nevis reāli. Bet vienkārši caurspīdīgas durvis ielikt. No viņam vēl lielākie. Nu, kā dušā. Jā, kā dušā. Kā dušā. Jā. Un tad arī bija pats Eiropas parlaments. Tas bija ļoti
Wow. Jā, es redzēju TikTok no Nikola. Tas bija ļoti forši. Tā kā vienkārši mēs bijām pārstāvji. No Latvijas mēs braucām ar vēl vienu skolu. Un vajadzētu celt roku. Tā kā bija tēmas, pret kurām runāt. Un galvenā tēma bija dzimumu vienlīdzība un vienādas tiesības. Bet arī pēc tam varēja uzdot vienkārši jebkādus jautājumus, kad bija jautājumi par mākslīgo intelektu. Tur arī bija, es parunāju. Un arī es uzdevu jautājumu par arī vienlīdzību, un tad vienkārši vajadzēja celt roku. Un es sapratu, ka roka nestrādā, tāpēc, ka būtiski visi ir baltās blūzēs apmēram, visi ir melnbalti, un tāpēc... Visiem šeit ir rokas. Jā, un es esmu vienīgā gaišotainā meiča, tāpēc es reāli nekā nečuros no citām. Man, tā kā, nav kaut kas special. Tu esi īpaša. Un tāpēc mēs bijām vienīgie šoreiz, kuri atnesa Latvijas karogu. Tāpēc, ka neviena cita valsts neatnesa kāds karogus. Viņi nekā neidentificēja sevi kā, hei, mēs esam no Francijas, vai hei, mēs esam no Spānijas. Mēs bijām tie latvieši, come on, latvieši. Un arī, kad mēs bijām izgājuši no zāles, tur bija daudz cilvēku, kur izgāja. Tad mēs vienkārši Latvijas viens otru, mēs cēlām vienkārši karogus. Un tā mēs viens otru atradām. Tā ir efektīvi. Jā, es cēlu karogu, un tā kā mani izsauca, un esmu idiota. Es pat nesapratu, ka mani izsauca. Tāpēc, Kas viņš teica, ka numurs 136? Atbildiet, man nezinu, lampiņa iespīdēs, nezinu, vēl kaut kas. Man kaut kādā brīdī iesākās. Jā? Tā kā pie katra galda lampiņa vienkārši iespīdēs? Uz mikrofonu šitā tendi. Bet mikrofons ir šeit, tu viņu neredzi. Mikrofons ir šeit, tev jāpieceļas, lai tā kā. Mikrofons ir šeit uz spīd lampiņā. Un viņš nosauc manu numuru. Un pirmkārt, es nesapratu, ka tas ir mans numurs, tāpēc, ka man uznāca stress. Es nezinu, kāpēc uzreiz. Es paskatos uz Elīzu, un viņas Kāpēc tev būtu stress? Jā, man uznāca stress, nezinu, kāpēc. Jā, kāpēc? Un tajā es piecolos, es sāku runāt, es biju nograuts galotni, bet vienalga es pateicu, ko es gribēju pateikt par to, kā... Nograuts galotni no mikrofona? Jā! Tu taču gribēji teikt, tu mikrofonu apēdi? Es tagad gribu ēst. Mikrofonu apēstu? Viņa galotni? Nē, viņa ir laizīta, viņa ir, es nezinu, kas ar viņu darīts. Ēdiens rēdiens. Jā, tas bija mūsu devīze, kā. Garš viens. Jā, un tagad, un otro reizi jau es zināju, ka man izsauc, es pateicu, ka es nesen biju uz meistarklases, man liekas, un kā nopietni tagad ir tik pieejams viss, kā var kaut kādā veidā salauzt cilvēku karjeru, tie deepfake, kad vienkārši paņem tavu bildi un uzsais tā, ka tu runā. Un tas viss ir tik attīstīti, ka nopietni, un arī balsi var feikot. Un nopietni bija gadījums, es tajā lekcijā uzzināju, ka bija gadījums politiķu starpā, par kuriem vajadzēja ievēlēt, jā? Un uztaisīja teipu, jā? Uztaisīja ierakstu, kurā viņi runāja apmēram, davai nozagam naudu, davai paņem visu sev, mums ievēlēs, mēs izdarīsim tādas nelietības. Bet lieta tāda, ka kad viss tas atklājās un visi cilvēki, hei, tas esi tu, tas ir tava balss, un viņi var saprast, ka tas ir dialogs ar to čalīti, un visi abi deputāti, par kuriem grib ievēlēt, un tāpēc viņus noņēma no saraksta. Un imagine, ja politiķis, kuru accuse of kaut kādas krāpšanās, saka, nē, tas nebijām mēs, tas ir viss uztaisīts. Viņam, protams, nenoticēja, un tikai pēc tam, kad uztaisīja patiešām kaut kādu pētījumu, vai tas ir viņu balss, atklājas, ka tas nav. Bet vienalga, viņu reputācija bija diezgan izbojāta. Tāpēc, ka iedomājies, par deputātu saka, kā mūsdienās zini, visi slikti .lv, ka, visi deputāti zog tikai naudu, ka visi ir slikti, ir cilvēkiem tāds uzskats. Un ja viņi dabu ierakstu, kur 2 deputāti runā par krāpšanos, un viņi saka, nē, tas esam mēs, tas nav mūsu balsis, tas viss ir darīts. Tas nav īsts. Tad viņam, protams, nenoticēja. Un es vienkārši noņēmu no saraksta. Ai, viņus ielika atpakaļ? Viņas ielika, tikai pēc vēlēšanās tika veikts pētījums. Tikai pēc tā. Tikai tāpēc, ka nebija laika veltīt tam, un arī viņu jau reputācija bija bojāta. Kas jums ir? Mērkaķi. Nē, jā, bet, Mērkaķi! Labi, turpini. Jā, un man bija, man un vēl vienam puisim no skolas bija diezgan interesanti iespēja parunāt. Un man liekas, es izskatījos arī kā mērkaķis kaut kādā brīdī, tāpēc, ka es redzu, es esmu tieši pretī apmēram viņiem abiem.
tā kā viņam un vēl vienam čalam. Mēs esam ļoti tālu viens no otru, ka es redzu viņus, nu, šitik lielus apmēram. Nu, viņi nav lieli, tāpēc, ka mēs esam tālu viens no otra. Mēs bijām ko sīkāk, mēs bijām vispār tik izmērs. Mēs bijām tālu. Nē, es visu normāli. No. Un tā kā, un es mēģinu viņu pateikt, karoks. Un es rādu šitā te, tāpēc, ka viņi šitā te un nevar redzēt. Viņi izskatās tā, kā vienkārši turētu savu karogu. Es tā arī darīju, es vienkārši turēju karogu. Un es tā kā viņam rādu, tā kā, man liekas, visi domā, ka esmu atsista. Es vienkārši randomly celu rokas un tā kā. Tu supleksot kādu gribi jau gatava reāli. Tā kā, man liekas, es kā tīzlini izskatījos. Nu, Uz priekšā rindu. Bet pēc tam bija diezgan interesanti. Un Supleksot? Un bija viens cilvēks, kurš nopietni, tā kā, mums bija sadalījums pa krāsām, jā. Un, piemēram, mums bija 4 krāsas, viena krāsa bija par, tā kā, vienlīdzību, otra krāsa bija par to, ka viņi nevar izvēlēties, vai vajag vai nē. Trešā grupa bija kompromiss, ka tā kā gan vienlīdzība, gan citi tēmas. Un ceturtā grupa bija pret. Un tā kā bija tā, mums tikai iesūtīts dokuments, kurā bija ļoti daudz aprakstu, un pašā lejā tur bija krāsainie bloki, nu tieši, kuri attiecas uz mūsu aprocēm. Un tur bija, tā kā, piemēram, par, kas viņiem jādara, kuri nevar izdomāt, kuri grib kompromisu, un mūsējie. Jūs bijat pret? Mana krāsa personīgi bija pret, viņa krāsa bija savādāka. Man bija tas, ko tu teici, ka nevar izvēlēties, bet tas bija vairāk kā nevis nevar izvēlēties, bet nav tāds, kas ir svarīgāks. Tā kā, jā, vai ir cits lietas svarīgas, bet šitais arī ir svarīgs, like abi. Jā. Viss kopā. Bet tas ir apmēram kā kompromiss. Jā. Un tad, exactly. un tad mūsu That's krāsā, confusing. jā, un tad mūsu krāsā bija literally rakstīts, ka mēs neesam pret vienlīdzības, ka mēs vienkārši uzskatām, ka ir vairāk svarīgāki temati pašlaik. Un, piemēram, tādi ir karš. Ka karš notiek tagad. Nevienlīdzība bija visu šo laiku, un visu šo laiku mēs arī turpinām cīnīties par to. Ka mēs vienkārši domājam, ka tā kā vairāk uzsvaru jāliek tādām lietām, kuram ir svarīgi tieši tagad. Un bija viens cilvēks, kurš pēc visu šā darba mums privāti pateica, visi, kuri bija pret, ir stulbi. Viņi nesaprata savu pat lomu, viņiem vajadzēja būt vienkārši vispār pret vienlīdzības. Es domāju, viņš netika līdz tai lejā. Viņš tā kā mēģināja lasīt visu to augšu lielo. Un kur augšā tur bija, nu, tā kā basic informācija vispār, kas ir vienlīdzība, kas tika darīts. Pašā lejā bija tieši tas tasks. Un es domāju, but what do you mean? Viņš tā kā nopietni tā kā stāsta, jūs vispār neko nesapratāt, jums vajadzēja būt pret, un jūs tur sākāt runāt, ka jā, mēs uztveram to par nopietnu, bet tā kā, piemēram, ir tāda situācija, ka karš, jums to nevajadzēja teikt. Es saku, tur lejā tā arī rakstīts, ka mēs esam ne pret vienlīdzības, mēs vienkārši esam pret to, ka uz to tagad velta vairāk uzmanības. Ka tas ir important, bet tagad mums jāvēršas pie, nu, citiem tematiem. Un tas nebija tā, vai tu piekrīti šim tamam vai nē, tev vienkārši vajag aizstāvēt tieši to pozīciju, kur tu iedod. Tā kā tas ir mēram, tā kā nopļaut zāli vai nē. Es negribu pļaut zāli, bet esmu pozīcija, kurai te jānopļaut, un tāpēc man jāaizstāv. Es neko neteicu, bet mēs izvēlējāmies pārstāvu, kurš tā kā, nu, teica, jā. Un tā kā, nu, tas bija tā kā diezgan interesanti. Tad mēs vienkārši devāmies pastaigāt pa Strasbūru, un vairākas dienas mēs vienkārši staigājāmies mēs gan arī katrā valstī staigājāmies. Tikai Lietuvā mēs nestaigājām. Sanāk bija tikai viens svarīgs tāds pasākums. Un tā kā, tas bija big. Vispārējais bija izlošanās. Jā. Tas nebija izlošanās, tas vairāk bija kultūras iepazīšana ar kaut kādām noteiktām lietām. Vai nu ar pilsētas staigāšanu, vai piemēram ar kalniem. Runā ķengraga valodā, izlošanās. Like, ir visi ļoti forši, bet arī izlošanās. Ļoti skaisti kultūra, māja, arhitektūra, izlošanās, manuprāt. Jā, ok. Jā, mēs bijām Alpos. Izlošanās, nu, es noktu no Alpiem. Man bija vienreiz piedāvājis Robert, ka mēs bijām kalnu nākšās, man gribi noripot, jā? Bet tā kā, diemžēl nē. Bet Alpi mums bija samaisīta ar vēl to, ka mēs gribējām uz BMW muzeju, bet, teiksim godīgi, neviens vairs negribēja uz to BMW muzeju. Vairs negribēt? Tāpēc, ka mēs mums pateica, ka mums ir tikai ļoti maz laiku uz tām Alpiem. Ka mums ir stunda, un tas ir tā kā neizskatot ceļu atpakaļ. Tātad mums bija 30 minūtes, lai aizietu uz punktu, kurā mēs esam, un tad atpakaļ. Un tad mēs sapratām, mēs negribam uz BMW, like, Alpi!
Mašīnas uz ielas var redzēt. Mums piekrīt. Alpi. Bet Gits nāk pateica, nē, mums tā kā plānots, un tad, tik ejam. Un tur vēl bija mūsu cits skola, kurai bija pavisam cits viedoklis, tāpēc iznāca kā iznāca. Alpi ir inšīgāk. Jā. Man patīk mašīnas, un tur bija tik smuki. Tur vienkārši varētu dzīvot, bet mēs ļoti ātri izsteigājām no viena punkta līdz otru punktam, un tad devāmies uz BMW muzeju. Bet vai tas vispār tā Alatas vieta bija Alpi? Tāpat jau. To es nezināšu. Man liekas, es nezinu, bet man liekas, Tāpēc, ka mēs pateicu, ka mēs bijām Alpos, tā kā. Nu jā. Iespējams, ir, bet man liekas, varētu būt, ka arī nebija. Nu, varbūt. Es uzrakstīšu to vārdu kaut kur. Okay. Un tad nākamajā dienā bija Basteklīns, manuprāt. Tas arī bija ļoti forša, bet bija tādas diezgan labas sarunas jūsu starpā. Tā kā, tur bija vienkārši vieta, kura saucas, man liekas, Mēle, vai kaut kas saistīts ar Mēli. No turienes radās tās. Un Bruno, nē, bet arī tāpēc, ka mēs paņēmām līdzi tādus garus, tā kā ļoti skābas končus, tā kā gara salda končus, kuras ļoti daudz tās skābā cukura vai kas tas tāds ir. Labi. Nu, mēlīt tāda. Un Bruno paņēma mutē, un tā kā es saku, tev nav mēli par garu. Un mums aizmugurēja skolotājs Mežis. Un šitais pasaka, tā kā es pasaku Bruno, vai tev nav mēli par garu? Un šitais Sofija, bet vai tā ir problēma? Vai tā nav laba lieta? Un sapratu visu joku. Tas bija tik... Es negribēju domāt. Tā bija Meža izteiksme. Mēs neredzējām. Mēs neskatījāmies tajā. Viņš bija man praktiski, mazliet aizmugurē, bet apmēram blakus. Apmēram. Un es to pilnā balsī pasaku, vai tā nav laba lieta? Ne tādu, tā kā, intonāciju, ka tā kā... Nu, jā. Jā, un es negribēju domāt. Tas bija tik impulsīvi. Man galva bija domā, es pateicu. Un tā es sapratu. Čau, skolotāji. Bet arī skolotājs gan tur, gan Francijā, viņš kā pašnāvnieks tur staigāja uz malām. Jā, mēs skolotāji Meža, nevajag lakt. Nevajag, es saprotu, mēs jūs izbasījām. Skolotāji ir iemesls, kādēļ ir žogi. Jā. Un tā kā arī mēs esam... Pagaiši pāri žogiem kāpa vai ko? Un tā kā, iedomājies, šis ir tilts. Jā? Labi, labs tilts. Un šī ir vieta, tā kā, kur tā kā, tas žodziņš. Viņš uzkāp uz tās vietas, uz akmeņa, lai mūs nofočētu. Jā, apmēram šī tik platas tās margas akmens, un viņš uz tā uzkāpj. Nu, ja paslidētu, normāli, tieši kanālā iekšā. Nu, pēdu tur ielīdīs, Mazā Francijā būtu. Par ko tu runā, normāli? Bet tas nebija Francija. Nē, tā vieta, kur sauc Mazā Francija. Viņš tās te, man liekas. Kas tas bija? Basteklīns nebija Francijā. Nu, vai tas nebija Basteklīns? Tā bija pilsēta, tā bija tur katedrāla, un viņš teica, ka tā ir Mazā Francija. Ko tagad tur var redzēt? Ka tā vieta tieši saucās Mazā Francija. I don't know, I forgot. Es nevarētu pateikt. Un man liekas, es arī skolotājiem Mežiem atkal uztaisīju darbu, ko strādāt. Mēs vienkārši ejam uz tā kā, man liekas, tas bija jau tieši uz Alpiem, tā kā ceļš, un es vienkārši saku, skolotāji Meži, es nezinu, man vajadzēja sūtīt skolām, un mēs atradām ar Bruno, ka vienā mājaslapā skolas ir sadaļa SMU. Es gribu, lai jūs uztaisiet sadaļu SMU mūsu skolas mājaslapā. Es jums atsūtīšu visu informāciju. Kā jums šī ideja? Viņš pasaka, jā, man patīk, bet tā kā man vajag skici un informāciju un vispār, tā kā... Jā, tas tā nenotiek. Tev tā kā vajag iedot materiālu tāds, jā, uztais, jā, okei. Nē, bet tā kā, es vienkārši piedāvu šo info, tā kā skolotā, kā jums patīk šī ideja, vai tā kā... Teorētiski. Nu jā, teorētiski, jā, tā kā es jūs visu nosūtītu. Ja jūs teorētiski parādītu kaut ko, tad jau varētu pateikt. Nu, Nikolai, es pateikšu, gribu uztaisīt mašīnu, kāpēc ne vienkārši? Es neteicu kādu, mēs brauksim uz Marsu. Okay. Bet arī tagad mēs bijām, mēs esam iesaistījuši vienā projektā ar skolotāju. Un tā kā mēs aizējām par skolotāju Mežu, tāpēc, ka mums viņam vajadzēja it kā zināt par šo projektu, bet apparently viņš nezināja. Bet viņš zināja... Ka viņš eksistē, bet viņš nezināja, ka viņam kaut kas būtu jādara. Laikam. Tā kā viņš domāja, man kaut kas bija jāliek. Tā kā...
Ko? Ko es? Kāds sakars uz manīm? Un pēc tam viņš, es neko nezinu, bet tā ideja par SMU, es gribētu viņu realizēt, tikai man vajag, kaut ko informāciju. Tu jāsaprot, ka tagad neviens, mājaslapas netiek kodētas. Un viņas tiek būvētas. Jā, es zinu. Es arī tagad zinu, tāpēc, ka Bruno man taisīja mājaslapu. Viņš neprogrammēja, viņš vienkārši klucis šeit. Uz kluča rakstīts kaut kāds. Es tevīm kaut kas rakstīts, Dustin? Ko tu saki? Vai uz mani kaut kas rakstīts? Pagaid, es pārklausījos, tu pateici, vai uz mani kaut kas rakstīts? Jā, tāpēc, ka tu esi klucis. Tā esi stūrs. Sapratu. Double dates. Tā tur smadzenēs arī taisnas turs laikam. Tur arī kaut kas rakstīts. Varbūt. Nerēt tā būt. Un tāpēc, jā, es atkal taisu darbu. Skolotājs man ir ļoti pacietīgs. Un viņam, man liekas, es esmu tas cilvēks. Jā, varētu tā būt, jo viņš joprojām nereiz mums neko nav tādu pateicis. Mēs šeit viņam diezgan esam apnikuši. Man liekas tā ir, bet man liekas, esmu tas tipa cilvēks. Kā mēs es teiktu vairāk. Bet reāli, es jūtos kā māte. Es esmu tas cilvēks, kurš es kaut ko režisoru, es pateicu, kā es gribu to redzēt, piemēram, par tiem momentiem, kur visi 25. Kādiem viņi ir par daudz. Bet viņš pilda. Un mans darbs ir 20%, 30%. Viņa darbs ir vispārējais. Tālāk, Bruno, mēs arī iesaistījāmies vienā projektā, kur mums jāuztaisa pulkstenis ar tā projekta mūsu skolas un Latvijas tā konkursu. Es jau uztaisīšu tikai skici. Bruno būs tas, kas čakarēsies ar vektoriem. Un es arī to visu communication no skolotāja līdz darbam. Jā. Es vienkārši esmu māte, kur pats izmazgā traukus. Bet kā viņš tos mazgās traukus, es arī pasaku, neizmanto to, izmanto to. Viņš to darīs. Man to pateikt ir 5 minūtes, viņam to izdarīt 15. Tur tā lieta. Arī tur ir vairāk, tu pasaki, izmazgā traukus, un es saku, mamu, ko man izmanto palīgā. Jā, un es visu organizēju, visu tas, lai top un tiek. Un vienkārši, man liekas, esmu tas cilvēks, kur cilvēki no vienas puses grib iet tuvāk. Tāpēc, ka man visu laiku labas idejas, es visu laiku kaut ko daru, un ja pasaka, hei, tu vari man palīdzēt, es palīdzēšu, bet no otras puses, esmu cilvēks, no kuru arī gribu aiziet prom. Viņi atkal liks strādāt. Nē, tu būsi cilvēks, tu pieejas pie, bet ja tu esi pārāk, tu viņš tev pievilks pie, viņa paņems tevi. Tu vairāk atpakaļ nezini. Es puši, ka tu vari pieiet datiem, bet ja tu 5 metru vēl tālāk, visi tevi aizjūst, tu nekad tālāk atpakaļ netiksi. Gribu būt orbītā. Jo man liekas, tā arī notika ar skolotājiem. Es kā uzzināju, ka viņš kaut ko var. Viņš palīdzēt. Un tāds precīzi aprakstīja. Es redzēju šo skolotāju skolā, bet es zināju, ka visi turās uz viņu pleciem, ka visi saspaidītie datori un tā tālāk. Jā, bet kad es uzzināju, ka, hei, viņš ir atvērts idejām, viņš ir atvērts darbam. Un es zinu vienmēr, kur viņu dabūt. Es zinu vienmēr, kur viņu atrast, tāpēc, ka pat ja viņš staigā pa skolu, viņu grūti paķert vienkārši brīvā laikā. Svētais starpbrīdis. Svētais starpbrīdis. Man liekas, ja tev vajadzētu to atrast viņa adresu un aiziet uz viņa mājām, ja tev baigi vajadzētu. Nē, es pār privātumu, man nepatīk tādas lietas, ka... Zēc skolotāji neteic, kur viņš dzīvo? Nē. Labi. Ko? Tu zini, kur viņš dzīvo? Tu teici? Es zinu, kur viņš dzīvo. Skolotāji teica vairākas reizes. Es neteikšu. Labi. Es viņu meklēšu. Man tagad teikt? Nē. Ko tu tad skaties? Es domāju, ko? Kuru laiku? Jā, viņa vairākas reizes teica. Es viņu meklēju tikai skolā. Labi. Tikai skolā. Un tāpēc, jā. Bet, visi tā skaistā ceļojumā, kurš patiešām man ļoti patika, un man liekas, visiem atstāja ļoti daudz emociju. Gan labu, gan sliktu, bija kaut kādi vienkārši momentiņi, kuros bija grūtības, bet visi beidzās ļoti labi. Mēs spēlējām mafiju, un man nosauc par prostitūti. Jā, man Nikos teica. Nopietni, mēs spēlējam mafiju. Un tas, kurš vada spēli, stāsta, dāma ir meitene, kura tālāk ir policists šitais, tad ir mafijas, tad ir ārsts un parasti iedzīvotāji. Mēs visi aiztaisam acis. Un tad, kad jau visiem ir izdalīts kārtas, tas, kurš vada spēli, saka, un tagad pamožas prostitūta. Un šitais te Bruno pasaka, Sofija, tu celies. Un mani izmeta ārā, tāpēc, ka domāju, ka esmu prostitūta.
Un es biju vienkārši parasts iedzīvotājs. Pagaid, Niko, tu arī bija tevis jaustur stāstu, ka tu arī gribēji. Nu, jā. Bija tā, ka mēs spēlējām, mēs visu nakti spēlējām. Jā. Līdz mēs sapratām, bija kādi 4 palikuši, un mums jāatrod 6, un mēs paskatījāmies viens otru. Nu, nav jēgas. Gulēt. Nav jēgas. Vispār būs kāds, kas nenogulēs, kas nogulēs un nepacelsies. Un vēlāk pēc visas nakts no rīta mēs stāvam brokastīs, un es visiem saku, kā jūs izgulēties? Es ļoti labi izgulējos, es 9 stundas gulēju, 10 stundas, un bija Tu nebija ļoti pirmais, labi. kurš to iesāc. Es nebiju pirmais, bet es turpināju to, es ļoti stingri to turpināju, nebeidzot. Un arī skolotāji arī nesaprata, kas notiek tikai. Man liekas, pirmais, kas to pateica, bija Roberts. Manuprāt, jā. Bet tā kā skolotāji nesaprata, tā kā, kas notiek, kāpēc viņi tik aktīvi tik apspriež to, tāpēc, ka mēs visi negulējām. Mēs pilnībā visi sēdējām tajā istabā, izņemot skolotājs. Un tad mēs atbraucām, un mēs būtiski braucam pēdējā diena, un es rakstu Dustinam, hei, tirdziņš skolā. Tā kā mūsu skolā tiek igadē organizēta tirdziņi, es neceros, vai lieldienu tirdziņš arī ir tradīcija, bet es zinu, ka Ziemassvētku tirdziņš ir tā kā straight. Lieldienu, man liekas, ir, jā. Tāpēc, ka visi vienalga tā kā atceros to Ziemassvētku, tāpēc, ka tur visu laiku ir pilna zāle ar tā kā maziem uzņēmumiem. Un mēs esam, man liekas, vienīgais tā kā oficiālais. Un es uzzināju, ka ir tā kā, nu tieši būtiski es atbraucu 11. naktī vai vēlāk, un nākošajā dienā ir tirdziņš skolā. Un visas mantas palika pie Dustina. Nu, saistībā ar SMU, visi piekarīni, vispārējais. Un es viņu rakstu Dustinu, rīt ir tā kā tirdziņš. Niko, zini, kāda man reakcija bija? Man vienkārši galvā spēlēja Digital Circus tā mūzika vienkārši. Un tā kā, es domāju, Dustin, gribu piedalīties. Un tad tas bija labākais, ko mēs izdarījām. Labākais, tāpēc, ka katrā pasākumā mums bija pavisam 2 pasākumi. Tajā brīdī tas bija labākais, kas varētu notikt. Nu, tev tāpēc, ka tu piedzīvoji posttraumas, tā kā emocijas no cīs bazārs, to var saprast. Bet tā kā... Cilvēki. Bet tas bija tikai... cilvēki, vajag ar viņiem runāt. Tikai 3 stāv brīži, tikai 3, un katrs ir apmēram 20 minūtes. Tas nav kā visu dienu cīs bazārs. Jā, un jūs vienā mani arī pametāt. Jā. Nu, ne visu laiku, bet pametāt. Mēs bijām pie direktors. Jā. Tā ir mana problēma. Tavuprāt. Bet es... Viņai 6. tirdziņā. Tā ir tava problēma. Tu nevari to risināt, bet tā ir tava problēma. Nu, labi. Un tā kā, jā, un tas bija labākais, ko mēs izdarījām. Vienkārši mums bija tikai 2 tirdziņi pavisam. Vienā mēs pārdām 4, no kuriem 2 ir cilvēki, kurus mēs pazīstam. Otrie arī 4, no kuriem 2 mēs arī pazīstam. Pat 4 mēs pazīstam. Un vēl 2, kurus mēs nozagām. Nē, es par to vēlāk. Ko? Nē, neko. Pagaid, ko? Ko jūs nozagāt? Par ko? Ko jūs nozagāt? Es nezinu, es neko neteicu. Girls. Ok. Labi. Spīdāk. Un tā kā, mums ir skolas tirdziņš, un īstenībā šoreiz, nu tā kā parasti soli sadalīt pa 2, tāpēc, ka ļoti daudz Ziemassvētku tirdziņam piesakās, bet tas bija lieldienu, un neviens īsti nesagatavojas, tāpēc, ka, nu, ar Ziemassvētkiem daudz vairāk var sagatavot nekā ar lieldienām, un tāpēc mums deva veselu solu. Mēs bijām vienīgais oficiāls uzņēmums, es arī rāmīti ar SMU tā kā oficiālu apūzliku, un mēs pārdevām 12. Jā, vēl mums iedod 2 diplomas par principā identiskām tēmām. Viens ir radošākais uzņēmums un oriģinālākais uzņēmums. Un ļoti liela atšķirība, manuprāt. Ļoti, man liekas, tas ir īstenībā antonīmi, godīgi sakot. Un arī es sapratu, cik daudz kā mūsu skola nezinu vispār, kas ir SMU. Tā kā mūsu skola ir SMU, bet viņi nezinu, kas ir SMU. Tāpēc, ka tas puisis, kurš jautāja mūsu vārdus, es domāju, viņš vienkārši jautāja kaut kādiem citiem nolūkiem. Viņš tajā diplomā rakstīja mūsu vārdus. Tā kā viņš pat nezināja, ka mēs esam SMU. Ka mums ir vārds, kā vārdu ziepes. Tik ļoti mēs esam popularizēti vispār kā programma skolēnu mācību uzņēmums. Mēs to izrisināsim vēlāk, tā kā not a problem, mēs tagad visu zināsim. Bet 12 piekariņi un pat cilvēkiem, kurus mēs vispār nepazīstam. Tā kā nopietni. Un tur bija viens otrs, tā kā foršs čalīts. Mēs zinām par to, ka mums ir stulbas cenas, 2,99. Un tad cilvēkiem vienmēr, jūs nevarat to 1 centu tā kā sev paturēt. Un tad bija viens puisis, viņš varbūt 1., 2., 3. klasē maksimums. Un viņš bija, paturiet to 1 centu sev. Tas bija tik mīļi. Tā kā no vienas puses, tas ir tavas mammas nauda. Vai no otras puses, Un tad nākošais starpīdī, viņš atnāk again. Un viņš tā kā, es gribu nopirkt vēl vienu. Es domāju, vēl vienu? Wow!
Tā kā vēl vienu. Un tā viņš atkal, to jūs arī varat paturēt sev. Es domāju, tas Nu, tad cenas varbūt izmainīt. Jā, es par to domāju. Bet tad Vai izskatās Vai lētāk. 3 eiro un 1 cents? 3 Bet tad ir eiro dārgāk. un 1 cents. Bet tad izklausās dārgāk nekā vienkārši 3 eiro. 2,9. Tas Man ir pat- dievi. Bet autobusā pat bija skolotāji, kas piekrita, ka 2,99 tas izklausās lētāk nekā 3 eiro. Tā izklausās Nevar labāk. būt, tā arī ir, tā ir Nē, ziņā, bet tas tā matemātika. kā izklausās... Tas izklausās lētāk, jo tas ir. Jo tad tas ir, tas nav 3 eiro, tas ir 2 ar kapekām. Ir atšķirība. Tad tas liekas Neviens tā lētāk. nesaka. Lielākā daļa. Jā. Lielākā daļa nopaļojiet. Ja es kaut Jā. ko pērku, piemēram, jā, tas maksā 48,50. Nē, Jā. viņš maksā 5. Tā. Viņš maksā 50. Tā dara gudri cilvēki, bet tauta lielākoties nav gudri. Cilvēki nav gudri. Cilvēki ir stulbi. Pasties uz mums visiem kā piemēru. Tā kā, Esam idioti. tāpēc, ka Bet pirmais, nē, tā nav. kā, pirmais, ko viņi ierauga, kas ir pirmais cipars, un ir atšķirīgi, vai tas ir 2 vai 3. Un tad tikai otrs cipars. Un tas 99 vairs ne tik ļoti. Man ir izvēle starp mašīnu, kura maksā 10,000 un 19,999. Viņi maksā gandrīz 2 reizes vairāk. Nē, tas pašs klases gan jau. Nē, bet tur redz, Tas tā nestrādā. He's not getting it. viņš nesaprot. Jā. Tā, piemēram, kad es aizēju uz veikalu, es redzu kaut ko, ir pat 2,99, es redzu 2, un tā es pastos 99, labi, tad ir 3 eiro. Bet tas pirmā iniciālā doņa, 2 eiro. Un tas ir tirdziņš, un cilvēki īpaši tik daudz nedomā. Skaties, Cilvēks- pirmos, kad es skatos centru, tā kā es skatos starp, tā kā, un tad es skatos šādi. Tu redzi 9, un tad, nav 9 eiro. Un tad, nē, 2,99. Nē, tu skaties cenozīmes, tu skaties vizītārti, tu kaut kur te uzreiz skaties. Nē, es skatos centrā, tad es lasu. Jā, es redzu same. logo. Es skatos centru, tad es vienkārši Es visu pamanu noskinēju. logo pamanu un logo šito un tad- bowl. Es skatos centru, tad es to noskinēju vispārēji. Jūs jocīgi esat. Mēs varam Ierunājās. Ok, fair enough. Nu labi. double dates, jā. Šarāp, jā, es par to arī padomāju. Mums vienā dienā par to jāparunā, kad šī situācija ir aizmirst, tad vienkārši podkāstā. Es esmu dama atkarība no situācijas, jūs esat dama atkarība no situācijas. Visi ir domā atkarībā no situācijas. Exactly. Un ar to pozitīvo notu mēs varam beigt. Jūs varat sakot mūsu visām sociālām mēdījām, viņas ir aprakstā, mums ir Instagrams, Latvijas katalogs un TikToks, kurš nav tik lielisks. What do you mean nav tik liels? Jo es tur normāli nepaustoju. Tā ir mana vaina. Kameru Pēc filmē? piekariņus. Ā, nu Atā! labi. Atā! Izskatās tā, it kā mēs Sofija. Jā. Ja jums patīk šī epizode, piesakojiet mūsu Instagramam vāram.ziepes.esmu vai mūsu TikTokam @vāram.ziepes. Arī jūs varat abonēt mūsu YouTube un piesakot mūsu Spotify, kuri abi būs zem video. Paldies par klausīšanos!